Svarīga persona draudzē vienmēr ir bijusi varganists, kā agrāk sauca iergeļnīku. Kā pirmū zināmu jāsauc Stanislavu Viļumu no Višķim. Vicējis pie vietējo varganista, tad ar prāvesta Vojcehovska atbalstu vicējis Varšavā muzikas skolā. Jo Latgaļā nekādu muzikas skolu nebija. I tad soc strādāt par varganistu pie jau nosaukto Jezupa Vojcechovska Dricanūs. Strādājis arī pogostā par rakstvedi. Dricanūs nūdibināja saimi. Baznīckungs Plons atgoja ar savu varganistu, pavacoku atraitnieku Žibovski, kam izpracinosi meitos aizasādījušos mosineicu. Žibovskis kā pirmīs kori īvicējis dzīdot bolsus, tas ir daudzbalsīgi. Līdz ar Ploni 31. gadā no Dricanim aiziet arī varganists. Jo vītā soca strādāt Mikeļs Laizans no Rēzeknis. Pēc kara viņš skolā vicēja dzīdošanu un organizēja jaunatnes pretestības kustību. Arestēts i pazuda Čekas pogrobūs. Tā pie vargaņam atkal sēdē Stanislavs Viļums jeb vecīs Viļums. Bet bija periodi, kad baznīcā muzika naskanēja padomju režima antireliģiskos politikas dēļ. Paratam pie vargaņu atsasāda Stanislava Viļuma dāls Andrejs Viļums, tā sauktīs jaunīs Viļums, kas jau bija vicēts muzikas skolotos un Dricanu kora vadītos. Par patstāvīgu spēlēšanu gan nevarēja būt runas, jo tad nevarētu strādāt par skolotoju. Varganistu Viļumu dinastiju tagad turpināja starptautiski pazīstama Andreja Viļuma mozmeita Iveta Viļuma apkalna. Pēc Stanislava Viļuma smierts 79. gadā bērēs paratam spēlēja Uguļovas izcelsmes Rikavīte Keļena Pekeļa. 1988. gadā prāvests Pīters Tumans paaicināja pie vargaņam muzikas skolotoju kūrdirigentu Antonu Matvejānu. Tantis atkal soka dzīdot daudzbalsīgi, bija baznīcas pieaugušos un bārnu kors, da gola ir palicis tikai goreigūs dzīšmu ansamblis Almus. Pēc Matvejāna smierts pa svātkim izleidzēja muzikas skolotoja Irena Ivanova, kura reitus spēlēja katedraļā, tad Almus meitinis sauca Bykavīti Intu Birki Paļeigā, tad atkal Almusu soca dresēt muzikas akademijas students Jons Trūps no Viļanu, a pēdējos gadus dricanīši pie jaunom digitālom vargaņam klausos skolotoja Joņa Veličko dzīdojumu. Arī Almus ir īrindā.